tradīcijas tradīcijām mums viena no skaistākajām tradīcijām, protams, ir dziesmu un deju svētku. Un viens no neatņemamiem dziesmu un deju svētku pasākumiem ir tautas tērpu skata. Tajā piedalās dāmas un kungi no visas Latvijas. Jā, un ar pieciem tautas tērpiem skatē startē arī Tukuma tautas lietišķās mākslas studijas Durbe dāmas, kuras ar lielāko prieku mīl izzināt senču mantojumu un ar lepnumu velk mugurā pašu rokām darinātos tautas tērpus. Ar viņām aprunāties devās kolēģis Uldis Birziņš. Tie, kas ir tādi, kā lai saka, profesionāļi, tiem jau tas iet ātrāk. Nu, es varbūt centimetrus 20 varu uzaust pa dienu. Ilga Zaķa ir pievienojusies Tukuma tautas lietišķās mākslas studijas Durbe dāmām. Viņa šobrīd jau kādu laiku pamazām, bet pamatīgi apgūst aušanas prasmes. Netīšām es šeit nokļuvu, beidzu savas darba gaitas, un man vajadzēja mazmētai brunci uz bērnu dziesmatēju svētkiem. Tā es pat Tukumu staigāju un ienāca šeit. Man saka, bet pašai jāuzauž. Es saku, es tik, nu, to neprotu. Un tā uzaudu mazmētai, un tā es šeit paliku. Tā jau viena dāma lietišķās mākslas studijā ir tikusi pie sava tautas tērpa. Arī Ilgai ir mērķis sev uzaust Dagdas tautas tērpu, jo viņas vecāki nāk no tās puses. Tautas lietišķās mākslas studijas Durbe dalībniece īpaši uzmanību pievērš tautas tērpu pētniecībai un izgatavošanai, radot etnogrāfisko tērpu kolekcijas. Un tas ir ļoti interesanti izzināt mūsu senču mantojumu. Un nemateriālo kultūras mantojumu. Tās krāsas fantastiskās, kas ir mūsu senčiem bijušas. Pirmkārt, ar augiem krāsas, kādas var panākt, krāsojot dzīves. Es nekad dzīvē nevarēju iedomāties, ka var panākt principā visas košos toņus, tikai jāprot ir pareizi salikt, pareizos kodinātājus un viss. Un tas košais strīpu salikums, nu, neiedomājums skaisti. Šogad nācis klajā katalogs, kurā apkopoti tautas tērpi kādos Tukuma apkaimes ļaudis, piedalījušies visos dziesmu un deju svētkos. Strādājot muzejā, bieži nāks saskarties ar dažādiem materiāliem vēsturiskiem. Tās ir fotogrāfijas, dažādi priekšmeti. Un viens no tādiem mīļākajiem man priekšmetiem, jeb var teikt fotogrāfijām, ir tās, kurā ir mana vecmāmiņa nofotogrāfēta tautas tērpā pirms vieniem no dziesmu svētkiem. Un tas lika aizdomāties vispār par tautas tērpu kā tādu latviešu identitātes zīmi. Dziesmu un deju svētku laikā tautas lietišķās mākslas studija Durbe ar pieciem tērpiem piedalās tautas tērpu skatē, kur iepriekšējos gados iegūtas godalgotas vietas. Es kā latvieti lepojos ar to, kas mums ir, un mums ir arvien vairāk jāceļ ārā un jābūt lepniem un jāceļ galvas. Stalti jāstāv tā kā latvietim. Un jālepojās ar senčiem, ar senču mantojumu no visas sirds. Šogad studija Durbe tautas tērpu skatē demonstrēja Irlavas, Grenču, Džūkstes un Tukumas jau 19. Gadsimta tērpus. Uz nākamajiem dziesmu un deju svētkiem aizrautīgās dāmas noteikti būs izpētījuši uzšuvušas un uzaudušas vēl jaunus tērpus, ar kuriem gan iet svētku gājienā, gan piedalīties skatē. Uldis Birziņš, Mārtiņš Prieškalns, Latvijas Tele.